Pustukšais būvlaukums atrodas Rīgā blakus Gaiļezera slimnīcai. Pirms gada te vēl slējās vairāk nekā 30 gadus nepabeigta jaunbūve. To īpašnieks bija paredzējis nojaukt. Un kamēr strādnieki jauca, vietējie iedzīvotāji viņus bija aicinājuši sameklēt pirms 36 gadiem ievietoto kapsu. Par to, ka tai te ir jābūt, savulaik bija rakstījis jau tolaik populārais laikraksts Rīgas Balss, gan arī žurnāls Veselība. Vajag demontēt pirms ekas, pēc tam būvgrūžu nost, pēc tam atrast pagrabu un varam rakt kapsulu. Strādnieki faktu par kapsulu paturēja prātā un vakar to beidzot atrada. Aptuveni 3 metru dziļumā starp paļiem un betonu. To atrada strādnieks no Igaunijas Reimo. Trakšanas laikā izrakām betonu. Tur iekšā bija kapsula, ko arī meklējām. Strādnieki cerējuši, ka kapsulā būs ielikt arī kāda tā laika avīze vai monēta, taču nekā tam līdzīga neesot bijis. Vien rūpīgi uzrakstīts vēstījums, kā arī mazliet informācijas par ēkas tehniskajiem datiem. Vēstījums ir krievu valodā, un tai ir minēts, ka šodien, 22. februārī 88. Gadā, ir ielikts pamatakmens unikālai celtnei jaunam dzemdību namam, kā arī solīts, ka jaunā paaudze turpmāk piedzims mūsdienīgā jaunā gaišā namā. Tehniskie dati savukārt norāda, ka nams paredzēts 240 dzemdētājām. Tā uzbūvēšanai paredzēts iztērēt 6 miljonus padomju rubļu. Ēkai bija jābūt gatavai nevēlāk kā 3 gadus pēc būvniecības sākšanas. Tikai dažus gadus vēlāk, 92. Gada 1. Aprīlī, presē parādījās raksts, kam tas dzemdību nams ir vajadzīgs. Vairāk nekā 30 gadus nepabeigtā būve pamazām pārvērtās graustā. Sergejs Jakovļevs, kuru vadībā ēka nojaukta, stāsta, armatūra daudz vietu bija sarūsējusi. To varēja redzēt namu demontējot. Vēstījumu viņš sola nodot muzejā. Par to, kas sliesies grausta vietā, diskutēts daudz, bet skaidrības joprojām nav. Minēts, ka blakus Gaiļezera slimnīcai varētu būvēt biroju vai daudzdzīvokļu ēku vai arī medicīnas centru. Zandozo Balodi Ivans Milovs, Latvijas televīzija.